Dievs, es pielūdzu, vai dzirdi, kā pūkst mana sirds, vai jūti, tā tevi sauc. Es esmu mazs, bet ticība liels. Es esmu mazs, bet ticība liels. Ņem manu roku, liec to savējā, ņem manu
ir vakars vēls, un zinu, ir, kas darbos ir bijuši, un Robis arī ir gara diena bijusi, Rob, vai ne? Nē, nav bijusi. Tu šodien ātrāk palaidi vaļā no skolas. O, tad labi. Nu, tad Robi negūt tagad. Es centīšos nerunāt gari, ļoti centīšos. Nu, pilnīgi Agita jau pravieto, jā, viņa mums pravieto draudzē, un viņa saka, pēc maniem aprēķiniem tev šodien jārunā ir. Nu, labi, iekrita. Šodien es runāju. Un kas man uzreiz nāca prātā, par cik šodien mums bija paredzēts vispār lūkšana vakars, bet par cik mēs pārcēlām dievkalpojumu, tad, protams, arī aizlūksim par vajadzībām pēc tam, jā. Tad tēma ir lūkšana. Ļoti svarīga tēma, lūkšana viena no būtiskām un svarīgām tēmām. Liekas, nu, ko tur daudz runāt? Jālūdz. Lūkšana ir lūkšana, jā. Bet ir svarīgi arī runāt par lūkšanu. Un kas ir tā lūkšana? Tā ir vispār lūkšana. Lūkšana tā ir vēršanās pie Dieva, vai ne? Tas ir veids, kā mēs vēršamies pie Dieva. Saruna ar Dievu. Tā ir tiekšanās uz Dievu, jā, kad mēs sākam meklēt, sākam jautāt, sākam vaicāt Dievam, jā. Sirdi atveram Dievam, jā, tā ir patiesa lūkšana. Ja, kad mēs savu sirdi atveram Dievam, sākam meklēt, es atceros, kā es vidusskolā kaut kādā, es nezinu, vai tā bija 10. klase, vai tā bija 11. klase, es tiešām meklēju Dievu, es nezināju, kāds viņš ir, es nepazinu Jēzu kā savu kungu un glābēju, bet es meklēju Dievu, man bija savs lūkšanas, es ticēju, ka viņš ir. Pat neatceros, kāds man bija priekšstats par Dievu, bet to es tā kā zināju, ka viņš var atbildēt. Un tāpēc man bija šīs lūkšanas, jo patiesībā nav jau jēga lūgt, vai ne? Ja nebūs atbildes, kā jūs domājat? Vai ne? Ja ir lūkšana, ja mēs pie kāda vēršamies, un mēs viņu zinām, varbūt sākumā tā pirmā lūkšana, ka mēs viņu nezinām, mēs gribam viņu iepazīt, jā? Tad tā pirmā lūkšana ir tāda, Tēvs, es tev gribu iepazīt, Jēzus, es tev gribu iepazīt, kāds tu esi, jā? Nāc atklājies man, nāc parādies man, nāc runā uz mani. Jā, tā kā es esmu dzirdējusi no liecības dažādas no dažādiem cilvēkiem, kad citi ir lūguši zīmes, lai parādās, jā? Kad ir tās šaubas, ir Dievu vai nav Dievu, un tad tur, katrs ir lūdzis, lai putniņš aizlido, vai vēl kaut kas tur atverās, vienam tas. Man tādas lūkšanas nav bijušas. Es esmu patiesībā vienmēr ticējusi, ka Dievs ir. Es viņu neesmu varbūt zinājusi kā savu kungu un glābēju, bet Dievam es esmu ticējusi patiesībā, vismaz apzināti atceros no vidusskolas gadiem. Tā kā jā, lūkšana ir ļoti svarīga lieta. Tā patiesībā arī ir barība tavam garīgajam cilvēkam, tavam iekšējam cilvēkam, jā. Un attiecības arī mums notiek gan caur lūkšanu un caur Dievu vārdu. Attiecības ar Dievu, jā. Tā mēs arī viņu iepazīstam. Mēs nākam lūkšanā viņu priekšā, jā. Ir dažādi veidi lūkšanas, jā. Kad mēs nākam draudzē visi kopā lūdzam. Kad mēs vienatnē ieslēdzamies istabā vai esam kaut kur kādā vietā, kur mēs lūdzam Dievu. Varbūt citreiz tas ir citur mašīnā braucam, lūdzam, jā. Bet ir arī svarīgas tādas vietas, kur apstājas laiks, tā teikt, kā es saku, jā. Kur mēs veltam laiku, ko mēs veltam Dievam, jā. Un lūdzam viņu, meklējam viņu klātbūtni, vaicājam viņam lietas, kas mums varbūt nav saprotamas vai ir svarīgas mums, jā. Ka mēs vēršamies pie Dieva lūkšanā, jā. Un tas stiprina mūsu garīgo cilvēku, jā, lūkšanas, jā. Tas ir svarīgi lūkšanas. Ja mums nav lūkšana dzīves, tad, tas garīgais cilvēks aizmieg. Viņš reāli aizmieg un snauž. Un Bībele saka, ka lūkšanas tur mūsu garīgo cilvēku nomodā. Ja? Lūkšanas ir tās, kas pastāvīgi tur mūsu nomodā. Ja? Un izlasīsim pirmo, man vispār diezgan daudz rakstvietas, bet es centīšos gari viņās nekavēties, lai mēs neesam pavisam ilgi. Tātad atšķirsim Kolosiešiem vēstuli 4. nodaļu. 4. nodaļu Kolosiešiem. Un tur ir 2. pāns, kur Pāvils raksta Kolosiešiem, jā. Esiet
pastāvīgi lūkšanās esiet ar tām nomodā ar pateicību, ja? Pāvils saka, esiet pastāvīgi, ko nozīmē vārds pastāvīgi, tas nenozīmē vienreiz nedēļā, tas nenozīmē arī 2 reizes nedēļā, tas nozīmē pastāvīgi, nemitīgi, pastāvīgi, tas nozīmē regulāri, ja? Ka tā ir mūsu ikdiena. Lūkšanām jābūt mūsu ikdienā. Cik viņas garas, tas ir cits jautājums, ja? Kam ir vairāk laika veltīt, tie vēl laiku vairāk, bet svarīgi, ka tā lūkšana dzīve mums ir, jo ar lūkšanu mēs vēršamies pie Dieva. Ja? Un man te ir arī vairāk tādi iedalīti punkti. Tātad pirmais, lūkšana ir saruna ar Dievu, un tā ir mūsu brīvas gribas izpausme. Lūkšana ir brīvas gribas izpausme, ka es gribu vērsties pie Dieva. Es gribu, Tēvs, tev tuvāk, es tev gribu iepazīt, es tevi lūdzu, es gribu nākt tavā klātbūtnē. Nevis tāpēc, ka man kāds liek, bet es gribu, no savas brīvas gribas es tev meklēju. Ja? Un tad, kad mēs nākam lūkšanās, tad mēs ejam tā Dievu priekšā pašā svētākajā vietā, un par to runā Ebreju vēstule 10. nodaļa. Ebreju vēstule 10. nodaļa. Mazliet sanāks tāda kā mazliet bībeles skolījums šovakar bībeles šķirstīšanā. Tā, 10. nodaļa man pašai jātrenējas ir šķirt. Nu, kā man nešķīrās. Tā, 10. nodaļa un 19. pants. Tā kā mēs, brāļi, droši varam ieiet svētajā vietā Jēzus asinu dēļ, ko viņš mums sagatavojas par jaunu un dzīvu ceļu, caur priekškaru tas ir viņa miesu. Un tā kā mums ir liels priesteris par Dieva namu, tad tuvosimies patiesīgu sirdi pilnā ticībā, apslacīti savās sirdīs un atsvabināti no ļaunās apziņas un miesu nomazgājuši ar tīru ūdeni. Ja? Ka mēs nākam Dievu priekšā, ja, svētajā vietā, Jēzus asiņu dēļ, ja, mēs nākam lūkšanās, pateicoties viņam, pateicoties tam, ko Jēzus izdarīja mūsu labā. Nākošais punkts, kad lūkšana, tā nav tikai lietu prasīšana. Tā nav tikai lietu prasīšana Dievam. Tas nav tikai tā kā nākt uz veikalu, man vajag, ja. Lūkšana ir arī saruna ar Dievu, ja? Arī tas, ka mēs klausamies uz Dievu. Ja? Ne tikai mēs prasam un vaicājam, bet mēs arī lūkšanā nākam un klausamies Dievs, ko tu gribi man pateikt. Varbūt citreiz tā lūkšana, ka mēs vienkārši klusumā esam Dievu priekšā un gribam dzirdēt, ko viņš mums grib pateikt. Dievam arī mums kaut kas ir sakāms un ir jādod mums iespēja Dievam uz mums runāt. Lai nav tā, ka tikai, ka mēs runājam no vienas puses un pat nemaz neklausamies, ko Dievs mums atbild, jo Dievs grib atbildēt uz lūkšanu. Viņš grib atbildēt uz lūkšanu. To atceramies, ja? Un tad, kad mēs nākam Dievu priekšā, tad atceramies, ka arī jāmācās mums ir klausīties uz viņu. Ko viņš grib pateikt? Ko viņš grib atbildēt? Un citreiz ir vienkārši būt klusumā un domāt par viņu, klausīties un mēģināt saklausīt, ko Dievs grib pateikt, ja? Jo bieži vien ir, es atceros, kad dzirdēju arī vārdu tieši par lūkšanu, kur runāja man liekas, kāds vīrs runāja, un tieši tas arī atsaucās uz mani. Lai mēs ietu lūkšanā Dievu priekšā, mums ir jākoncentrēs un jādomā par šīm lietām, jādomā par Dievu, jāmēģina nolikt malā mūsu ikdienas rūpes raizes, ja? Lai mēs tiešām raudzītos uz viņu. Bībele saka, raugieties uz Jēzu, ja? Skatieties augšup, ja? Jo man arī tā ir bijis, kad es nāku lūkšanā, pēkšņi, skatos istabu netīri, vajadzētu satīrīt. Nu tā, tagad kaut kas, tur nekārtība, vēl kaut ko. Es tagad atcerējos, man jāpiezvana kādam. Es domāju, ka jums arī iespējams tā ir bijis, ja? Bet, kad mēs nākam Dievu tūmā, Dievu klātbūtnē, nākam lūkšanā pie viņa, ka mēs
noliekam, atskrien tā doma par to lietu, kas jāizdara. Nē, es nolieku malā, es šo laiku veltu, vai tās ir 5, 10 minūtes, vai tās ir 15, vai tā ir pusstunda, vai tā ir stunda, cik katrs ir nolicis, ka mēs veltam šo laiku Dievam un nākam lūkšanā un domājam par to. Ja, un koncentrējam savu prātu. Ja. Gars jau ir gatavs, bet tieši mums ir tā dvēseles cīņa ar prātu, ja, ka tur ir tik daudz informācija. Ja. Un man ir bieži vien arī bijis, ka pēkšņi kāds sāk zvanīt. Tad jāzina, kas jums prioritāte. Ja, protams, tu gaidi kādu ļoti svarīgu zvanu, tad varbūt ir ekstrā situācijas. Ja. Bet pa lielam vienkārši jānoliek nost, ir jāizvēlās tāds brīdis, ka tu vari veltīt šo laiku, lai tās ir varbūt 10 minūtes, bet viņas ir tiešām veltītas lūkšanā Dievam. Ja? Vēl viens punkts, kad lūkšanā arī var būt, lūkšanā mēs varam nākt arī pateicībā Dievu priekšā un slavēt viņu. Ja? Mums bija kaut kāda reize, kad mums ar Jūliju bija tikšanās tās reizes atceries, tad mums tieši bija šis jautājums. Es nezinu, vai man ir šeit šī rakstvieta, bet Filipiešiem 4. nodaļa. Filipiešiem 4. nodaļa. Tūlīt būs Filipieši, mana 4. nodaļa. Kuriem man palikuši Filipieši? Rekur. 4. nodaļa, 6. pants. Nezūdīties nemaz, bet jūsu lūgumi, lai nāk zināmi Dievu priekšā ar pateicību ikvienā pielūgšanā un lūgšanā. Ja? Tātad Dievs saka, nezūdieties. Tur vēl iepriekš Pāvils apraksta, to situāciju, kas tur Filipiešiem ir, ja? Ka viņi tur satraukušies, tur vajāšanas un vēl visādas lietas, ja? Bet ko viņš saka? Neizūdieties nemaz, tas nepalīdzēs. Jūs zināt, ka dzīvēs mēs sākam, mēs tur kur nezūdīties, nav tas, un tu satraucies par to situāciju, tev ir, tu zini, ka tur, nezinu, varbūt kāds uzbrukums, kāds kaut ko pateica, kaut kāda vēl spriedze situācijā, kaut kāda situācija, kur ir spriedze, un tu vienkārši stop. Es nāku Dievs tavā priekšā. Tu zini manu situāciju, tu zini, kas tur notiek. Man nav jēga zūdīties, jo ar zūdīšanos es neko nespēšu izmainīt. Bet, ka es nāku ar lūgumiem saviem, ja, kas tiek darīti zināmi Dievam, bet es nāku arī ar pateicību. Ikvienā pielūgšanā un lūgšanā. Kas svarīgi arī, ka mēs nākam pateicībā Dievu priekšā. Paldies Tev, Jēzus, ka man ir tāda iespēja, ka es Tev pazīstu kā savu kungu un glābēju, ka es varu nākt Tavā priekšā un Tevi pielūgt un lūgt, kungs, ka es varu vērsties pie Tevis, ka man ir šī privilēģija, es Tevi zinu, kā savu kungu un glābēju, ka man ir šī iespēja, ka man ir iespēja pie Tevis vērsties, Tevi dzirdēt, Tevi zināt, ja? Un ka vispār Tu man uzklausi, ka Tu esi Dievs, kas uzklausi, ja? Un vēl viena man rakstuvieta ir Pāvila 1. Timoteja. Pāvila 1. Timoteja 2. nodaļa 1. pants, par ko mēs ar Jūliju toreiz runājām. Tad es pamācu tevi vispirms turēt lūgšanas, pielūgšanas, aizlūgšanas, pateicības lūgšanas par visiem cilvēkiem. Ja? Nav tikai, te ir teikts par visiem cilvēkiem, ja? Te nav teikts tikai par sevi lūdzu. Protams, ka mēs lūdzam arī par sevi, ja? Bet tātad šeit ir lūgšanas, ja mēs nesam Dievu priekšā lūgšanas, tad ir vēl pielūgšanas, mēs pielūdzam Dievu, ja? Aizlūgšanas, mēs par kādu aizlūdzam, par kādu cilvēku, tā ir aizlūgšana, ja? Ka mēs zinām, kādam ir svarīga situācija, par ko ir jāaizlūdz, mēs aizlūdzam, un pateicības lūgšanas, ja? Pateicības lūk, mēs nākam ar pateicību. Es pateicos Tev, kungs, ka mūsu sirds ir tāda, ka mēs varam pateikties un slavēt viņu, pielūgt viņu. Tas ir ļoti svarīgi, mīļie, jo ja mūsu sirds būs nepateicīgas, tur ātri iemājos egoisms un lepnība. Pateicība ir ļoti svarīga lieta, ka mēs varam arī Dievam pateikties un redzēt, ko viņš jau dara šodien mūsu dzīvēs, ka viņš jau rāda un mēs redzam šīs atbildētās lūgšanas. Un mēs viņam pateicamies. Vēl viens punkts, tātad 4. kas man ir, tātad lūgšana ir cīņa, kad iestājamies par sevi vai citiem cilvēkiem.
Kolosiešiem 4. nodaļa. Kolosiešiem turpat atpakaļ nedaudz 4. nodaļa, 12. pāns. Jūs sveicina vēl Epafra, kas ir no jūsu vidus Kristus Jēzus kalps, kas pastāvīgi cīnās par jums savās lūgšanās, lai jūs kļūtu pilnīgi un ar visu pārliecību stāvētu par to, kas ir Dieva griba. Tātad cīņa ir lūgšanās. Lūgšana ir kā cīņa. Ja? Mēs lūgšanās cīnamies citreiz par sevi, citreiz par citiem cilvēkiem. Tas nozīmē, ka tā nav tāda, paldies Jēzu, man vajag maizi un viss es aizēju. Citreiz tā ir cīņa. Jā, citreiz vienkārši pateicības sirdīs ir, ja? Kad sirdī un vienkārši tu pateicies. Ja? Bet citreiz tā ir lūkšana ilgāka, ja, par kādu cilvēku, tā kā mēs arī pagājušā sestdiena aizlūdzām par Andriju dēlu, ja. Tā bija lūkšana, tā bija cīņa lūkšanā par viņu dzīvību, par viņu glābšanu, ja. Tā kā ļoti svarīgi atceramies to, ka tas nav vienkārši tā, es mazliet pasēdēju un palūdzu, bet citreiz arī lūkšana ir kā cīņa. Un īpaši tad, ja mēs iestājamies par kādu ļoti nopietnu situāciju. Ja? Tāpēc, ka garā spēki cīnās. Ja? Tātad ir tumsas spēki un gaismas spēki. Un tur notiek cīņa. Un svarīgi, ka mēs to zinām. Ja? Un kas tad tātad ir atslēga, kad, ko Pāvils saka, ka tātad ir cilvēki, ja, Epafra, konkrēti par Epafru iet, ja, ka viņš saka, kolosieši, viņš par jums cīnās lūgšanās, lai jūs kļūtu pilnīgi un ar visu pārliecību stāvētu par to, kas ir Dieva griba. Viņš cīnās lūgšanās, lai jūs, kolosieši, izpildītu Dieva gribu. Tā ir cīņa, jo vienmēr ir pretestība tam, ko grib Dievs darīt šeit uz zemes. Vienmēr ir pretestība, ja? Citreiz lielāka, citreiz mazāka. Un tāpēc nebaidīsimies no tā, bet cīnīsimies lūgšanās, ja? Un iestāsimies viens par otru. Amen. Amen. Vēl man ir izdalīts, lūgšana ir cīņa ar tumsu, ja? Man atsevišķi tas ir izdalīts. Paskatīsimies vienu, kas mums ir tātad Jāņa evaņģēlijas 8. nodaļa. Jāņa evaņģēlijas 8. Astoņi 44. Jā, te ir par to, kad te Jēzus tātad runāja ar farizejiem, rakstu mācītājiem, ja? Un te viņš saka, jūs esat no sava tēva vēlna un jums gribas piepildīt sava tēva kārības. Viņš no paša sākuma ir bijis slepkava un nestāv patiesībā, jo patiesības nav viņā. Melus runādams, viņš runā pēc savas dabas, jo viņš ir melis un melu tēvs. Es nelasīšu vairs tālāk, jā, bet tātad šeit ir parādīts, ka ir pretestība, ir pretspēks, kas pretojas, jā. Tātad vēl jau vairāk tie bija farizēji, kur zināja Dievu vārdu, kur zināja veco derību. Viņi pretojās Jēzum. Un ko Jēzus viņiem saka? Tiešā tekstā pasaka, jūs esat no sava tēva vēlna. Es nezinu, ko viņi domāja tajā brīdī. Ja? Viņi domāja, ka viņi ir ļoti garīgi, viņi ir ļoti svēti un viņi pilda Dievu gribu. Bet Jēzus viņiem tiešā veidā pasaka, acīs pasaka, jūs esat no sava tēva vēlna un jums gribas piepildīt sava tēva kārības. Skarbs vārds, vai ne? Un ka viņš ir melis un melu tēvs, ja? Kad ir šis pretspēks, ja? Atšķirsim vēl 2. korintiešiem 4. nodaļa. 2. korintiešiem 4. 3-4. Tātad te iet runa par, ja mūsu evaņģēlijas, 4. 3-4, jā. Ja mūsu evaņģēlijs ir aizsakts, tad tas ir aizsakts tiem, kas pazūd, kuriem šis pasaules Dievs ir apstulbojis neticīgos sirdi, ka tiem nespīd Kristus godības evaņģēlija gaišums, kas ir Dieva attēls.
te arī tiek parādīts, ka ir pretspēks, ja, kas ir apstulbojis šīs pasaules dievs, kas ir apstulbojis neticīgo sirdi. Ja? Kāpēc viņi neredz, ja? To, ko Jēzus ir izdarījis? Viņi neredz to gaismu, ja? Ko Jēzus ir darījis. Ja? Un tāpēc ir cīņa ar tumsu. Tāpēc mums ir jācīnās lūkšanās par cilvēkiem, kas šobrīd vēl nepazīst Jēzu. Jo šīs pasaules dievs ir apstulbojis viņu prātu, viņu sirdi. Ja? Un tāpēc ir svarīgi, ka mēs cīnamies lūkšanās. Un kā mēs cīnamies, to runā Efeziešu 6. nodaļa, ko mēs arī noteikti daudzi zinām. Efeziešu 6. nodaļa, mēs arī mājas grupā par to runājām. Man liekam lasītākā nodaļa, jo man jau ir Bībele atdalījusies mazliet. Tātad 6. nodaļa, 11. līdz 13. pants. Bruņojieties ar visiem Dieva ieročiem, lai jūs varētu pretī stāties velna viltībām. Jo ne pret miesu un asinīm mums jācīnās, bet pret valdībām un varām šīs tumsības pasaules valdniekiem un pret ļaunajiem gariem pasaules telpām. Tāpēc satveriet visus Dieva ieročus, lai jūs būtu spēcīgi pretī stāties ļaunajā dienā un visu uzvarējuši varētu pastāvēt. Tātad Dievs mums ir iedevis šo ieroci. Lūkšana arī ir mūsu ierocis, ar kuru mēs cīnamies pret tumsu. Bet nevis cīnamies ar miesu un asinīm, ja, kā šeit teikts ir Efeziešiem, bet mēs cīnamies pret valdībām ar varām un valdībām un varām un aizlūdzam. Mēs aizlūdzam un ejam lūkšanā pret ļaunajiem gariem pasaules telpām. Amen? Amen. Tālāk 6. man ir šeit izrakstīts, kad esiet neatlaidīgi savās lūkšanās. Un tur es gribu izlasīt no Romiešu vēstules 12. nodaļas, 12. panta. Labi, 11. pieliksim klāt. Savā darbā neesiet kūtri, esiet dedzīgi garā, gatavi kalpot tam kungam. Priecīgi cerībā, pacietīgi bēdās, neatlaidīgi savās lūkšanās. Ja? Neatlaidīgi. Un man nāk prātā uzreiz tā rakstu vieta, kur no evaņģēlija, kur tā sieviete, kas gāja tiesnesim prasīt savu lietu. Ja? Un viņš tik atliek un nelieks, nezinu, paga, atkal viņa nāk, nu es taču negribu, ka viņa man redz, un tas tik visādi mēģina apiet to situāciju, ja? Bet viņa ko dara? Viņa atkal ir klāt. Tiesnes izskat man lietu, man tas ir svarīgi. Atkal nākošā dienā, tiesnes izskat man lietu, atkal viņa ir klāt, ja? Un ko beidzot viņš izdara? Nu labi, viņas neatlaidības dēļ, viņš arī izskatīja lietu. Ja? Un tādiem mums arī jābūt neatlaidīgiem lūkšanās, ja? Par to saka Pāvils, ja? Pāvils runā, kad esiet neatlaidīgi savās lūkšanās, ja? Un esiet gatavi kalpot tam kungam, esiet dedzīgi garā. Kā mēs garā varam būt dedzīgi, tas ir arī lūkšanas. Esiet dedzīgi lūkšanās, ja? Ja mēs lūdzam pret šīs pasaules tumsu, ja? Un savādāk mēs nevaram uzvarēt, ja? Lūkšanās. Tad vēl 7. pants, kas man te ir lūkšana, ir solidaritāte, kad kopā lūdzam par citiem cilvēkiem, kuriem vajadzīga palīdzība, kur 2 vai 3 manā vārdā sanāk kopā. Mateja 18:20, ja? Kad mēs sanākam, ja, kā draudzi, viens ir, ka mēs vieni paši lūdzam, ja? Tad otrs ir, ka mēs sanākam kā draudzi kopā, kā ticīgie, ja? Kur 2 vai 3 manā vārdā, ja? Droši vien, ka jāatšķir tā rakstu vieta, jāizlasa 18. Mateja. Tā 18. nodaļa un 20. pāns. Jo kur 2 vai 3 ir sapulcējušies manā vārdā, tur es esmu viņu vidū. Ja? Un pirms tam 19. pants, kas ļoti svarīgs arī, patiesībā 18. to var lasīt, ja?
Patiesi es jums saku, ko vien jūs virs zemes siesiet, tas būs siets arī debesīs. Un ko vien jūs virs zemes atraisīsiet, tas būs atraisīts debesīs. Atkal es jums saku, ja 2 no jums virs zemes ir vienā prātā kaut kādas lietas dēļ, ko tie grib lūgt, tad mans debes tēvs to tiem dos, ja? Un tālāk ir teikts, jo kur 2 vai 3 ir sapulcējušies manā vārdā, tur es esmu viņu vidū. Ja? Cik svarīgi, kad mēs arī savienojamies lūkšanā, un Dievs saka, viņš atbildēs. Viņš atbildēs, viņš te saka, viņš saka, nevis neatbildēšu, bet atbildēšu. Un mums ir vara siet ļaunos spēkus, sasiet ļaunos spēkus. Ja domājieties, kā Dievs mums ir iedevis varu, sasiet tumsu. Tas ir mūsu varā dots. Un iedomājieties, ja mēs pa vienam lūdzam, mēs to varam darīt, un ka mēs sanākam kopā 2 vai 3 un vēl esam vairāk, kas par spēku tas ir. To atceramies, tad, kad lūdzam, Dievs mums ir devis varu iet pret katru tumsu, pret katru netaisnību, ja? Mums ir šī vara dot, un ko viņš saka, iedomājieties, nevar striķi nākam un sienam, ja? Mēs lūkšanā sasienam tumsu, ja? Sasienam ļauno un atraisam Dievu gribu, ja? Amen? Tātad, ka vēl man 8. punkts. Lūkšana ir uzticēšanās Dievam. Tā ir, ja? Ka mēs nākam lūkšanā svarīgi, ka mēs uzticamies viņam. Nevis vienkārši atnākam parunāties, ja? Vai kā cita rakstvieta saka, nepļāpājiet kā pagāni, ja? Bet, ka mēs nākam viņu priekšā un patiesi es uzticos Tev, Dievs. Es esmu šeit, un es zinu, ka Tu man dzirdi. Un es zinu, ka Tu esi ar mani. Varbūt man ir grūti, man sāp, man varbūt kāds dara pāri, bet es zinu, ka Tu esi ar mani. Un šodien tieši bija saruna ar Denisu FaceTime'ā. Un viņš arī pieminēja tieši to no vecās derības par Jāzepu. Viņš saņēma vārdu no Dieva, ka viņš būs augstā amatā. Brāļi viņam klanīsies. Kas notika pēc tam? Iemeta bedrē, pārdeva Ēģiptē, aizveda verdzībā, ielika cietumā, nonāca baisākās grūtībās, teiksim tā. Ne par ko. Viņš pat, teiksim tā, viņš nebija neko sliktu darījis, jā. Bet viņš nonāca reālās problēmās un reālās grūtībās. Un svarīgi viņam bija palikt kopā ar Dievu. Nepateikt, Dievs, ko Tu izdarīji ar mani? Tu man esi atstājis, Tu man pagriezi muguru? Nē, Dievs, Tu esi ar mani. Un ka viņš turpināja palikt būt uzticams Dievam. Viņš nesniedzās pēc grēka, ja? Neatkāpās no Dieva, neatstūma viņu, bet neskatoties uz visām grūtībām, viņš palika kopā ar Dievu. Un tad viņš ieraudzīja to, ko Dievs viņam bija sagatavojis. Viņam bija jāiziet šīm grūtībām cauri, citreiz mums arī dzīvē izjām kaut kādām grūtībām, kaut kādām situācijām, posmiem, un tur tiek pārvaldīta mūsu ticība, mīļie. Tu esi uz brīdi atnācis pie Dieva tikai tad, kad tev ir labi, vai tu arī gatavs esi kopā ar Dievu iziet cauri grūtībām, un tu esi viņam uzticams un paliec ar viņu. Grūtības viņas var atnākt, bet svarīgi, ka tu zini, ka Dievs ir ar tevi. Un tāpēc ir svarīgi, ka mēs lūkšanā nākam pie Dieva, mēs viņam reāli uzticamies. Es zinu, ka Tu esi uzticams un taisns. Tā kā es atceros gadus atpakaļ, man bija viena reize, ka es sapnī. Bija kaut kāda situācija, par ko es biju uztraukusies. Un es zinu, ka sapnī es sāku sapņot to, ka es sāku runāt. Runāju sapnī, Dievs ir uzticams un taisns, Dievs ir uzticams un taisns, Dievs ir uzticams un taisns. Un interesanti, ka es pamodos, un es dzirdu, ka es to runāju skaļi. Dievs ir uzticams un taisns. Es atceros tajā rītā. Es arī runāju tieši par šo, ja. Ka svarīgi, ka mēs uzticamies Dievam. Un lai mēs viņam vairāk uzticētos, mums ir vairāk pie viņa jāiet. Gan lūkšanās, gan vārdā. Jo savādāk mēs, kā mēs svešam varam uzticēties, ja? Mums ir jāiet pie viņa, mums ir jāiet lūkšanās. Un tikai caur pieredzi, caur dažādām situācijām mēs redzam, kā Dievs mūs ved cauri, kā viņš palīdz.
Bet ja mēs uzreiz teiksim, man ir grūti un es bēgu no tevis, tu man neesi palīdzējis, tu man neesi blakus un vēl kaut ko, rodas neticība vai šaubas un tu vispār aizskrien prom. Var būt neticība un šaubas, kā teica arī Elīze, bet svarīgi, ka mēs paliekam ar Dievu kopā, neskatoties uz to, kas notiek mūsu prātos. Tāpēc ir svarīgi, ka mēs tuvojamies Dievu vārdam, meklējam viņu tādā veidā, lūkšanā tuvojamies. Un mēs varam uzticēties viņam, ja? Un Dievu mēs varam lūgt jebkurā vietā. Tas ir fantastiski, vai ne? Dievu mēs varam lūgt jebkurā vietā. Varam nākt uz draudzi. Varam to darīt arī, kad braucam pie stūres citreiz. Savā istabā varbūt, jā, kaut kur esam. Esam mežā, esam citā vietā vēl. Tad tā ir šīs dienas, šo dienu, jā, žēlstības laika privilēģija, ka mēs varam lūgt jebkurā vietā. Vēl vienu varbūt rakstu vietu izlasīsim, es tagad neatceros, kas šitās man ir, bet izlasīsim vienu no Mateja evaņģēlija. Tātad 7. nodaļa, tūlīt paskatīsimies, kas man tur ir, es neesmu viņu apskatījusi, bet viņa man ir ierakstīta. 7. nodaļa, ļoti laba rakstvieta, kas arī ļoti labi visiem zinām, ja? Tātad 7. nodaļa, 7. pāns, lūdziet, tad jums taps dots. Meklējiet, tad jūs atradīsiet. Klaudziniet, tad jums taps atvērts. Jo ik viens, kas lūdz, dabū. Dzirdat tos vārdus? Ik viens, kas lūdz, dabū. Un kas meklē, atrod. Un tam, kas klaudzina, taps atvērts. Un tālāk ir tur tālāk runāts par to, kad, vai tu esi redzējis, kad kādu cilvēku, kas savam dēlam, kas lūdz maizi, dot viņam akmeni? Jā, tas diez vai labs tēvs ir, ja bērns lūdz maizi un dod viņam akmeni. Vai ja lūdz zivi un atnes viņam čūsku. Un ko Dievs tālāk saka? Ja jūs ļauni būdami, protat saviem bērniem dot labas dāvanas, vai tad jūs debes tēvs daudz vairāk jums nedos? Tur arī par to jāizdomājas, vai ne? Tātad, tā ir darbība. Lūdziet. Tātad kārtīgi reiz Dievs saka, lūdziet, tad jums taps dots. Meklējiet, tad jūs dabūsiet. Nevis tad, kad vienkārši tu sēdi divānā, skaties seriālu un domā, ka Dievs visu izpildīs tavā vietā, izdarīs visu, tev aptekalēs tevi, ja? Nenotiek tā. Nenotiek, mīļie. Lūdziet Dievu, ja? Tad jums tas taps iedots. Meklējiet viņu, klauvējiet Dievs, ja kāds jautājums mums nav saprotams, meklējiet, klaudziniet, ja? Viņš atdarīs. Vai teiksim, ja ir kaut kāda situācija, mēs meklējam darbu, ja? Ja mēs pasīvi sēdēsim vienā vietā, nekas nenotiks, ne? Bet mēs lūdzam, tad mēs ejam un meklējam, sludinājumus kādus skatāmies, ja? Tad varbūt aiziem uz kādu interviju, ja? Pieklauvējam pie durvīm, lai mūs ielaiž, ja? Un tikai tādā veidā Dievs var darboties, bet sēžot pasīvi uz vietas un neko nedarot, nekas arī nemainīsies mūsu dzīvē, ja? Tā kā lūkšana tā ir aktīva darbība, ja, kad mēs ejam lūkšanā. Caur lūkšanu vairāk mēs iepazīstam Dievu personīgi, ja? Un to jau es iepriekš pieminēju, kad lūkšana tātad ir mūsu garīgais ierocis. Un caur lūkšanu ticībā atbrīvojas Dieva spēks. Caur lūkšanu ticībā atbrīvojas Dieva spēks. Filipiešiem 4. nodaļa. Filipiešiem 4. nodaļa. 6. līdz 7. pāns, to mēs jau lasījām šodien, viņi man ielikt ir vēlreiz tā nodaļa, ja? Tātad, caur to, ka mēs lūdzam, ja, nezūdieties nemaz, bet jūs lūgumu, lai nāk Dievu priekšā ar pateicību ikvienā pielūkšanā un lūkšanā. Un Dieva miers, kas ir augstāks par visu saprašanu, pasargās jūsu sirds un jūsu domas Kristu Jēzu. Ja? Amen? Tātad caur lūkšanu atbrīvojas Dieva spēks. Ja? Mēs nākam lūkšanā
Dievu priekšā, un ko Dievs saka? Ka Dieva miers iemājos mūsu sirdī, kas ir augstāks par ikvienu saprašanu, kas pasargās mūsu sirdi un mūsu domas Jēzu Kristu. Vai esat piedzīvojuši kādreiz, ka ir nemiers trako viss iekšā un tu nezini, kā ar to tikt galā? Man bija laiks daudzus gadus atpakaļ, kad bija tiešām cīņas, bija uztraukumi, kaut kādas bailes. Es vispār, kā jau es liecināju mājas grupā, kad man interesanti sākās, citiem sākas ar kaut kādām problēmām, ka viņš nāk pie Dieva. Man bija otrādi. Es atnācu pie Dieva, man sākās tikai visas problēmas. Nopietni. Man cits variants ir, piedodiet. Bet tad man sākās visādas bailes, ko es agrāk nebiju novērojis, ka man ir tādas bailes. Es daudzas lietas kaut kāds pēkšņi pamanīju, kas man agrāk nebija pie manis, ja, un to es redzu, ka vēlns vienkārši mēģināja vilkt man atpakaļ, tur, kur es biju. Un man bija laiks, kad tiešām bija uztraukumi, tieši nopietni uztraukumi. Un es atceros, nezināju, ko ar to iesākt. Un tad es atradu šo rakstu vietu, ieraudzīju. Un Dieva miers, kas ir augstāks par visu saprašanu, pasargās manu sirdi un manas domas Jēzu Kristu. Vau, es pieķēros tā rakstu vietai. Un tad, kad man nāca visi tie stresi un uztraukumi, es skaitīju ticībā skaidri šo rakstu vietu. Es lūdzu Dievu un apliecināju viņa vārdu. Ticībā es to darīju. Pamatoties uz viņa vārdu, es to darīju. Un zināt, jā, man, teiksim, mazinājās tas stress tai brīdī. Mazinājās. Nevienmēr viņš pilnībā aizgāja. Bet bija, kad mazinājās, ja. Un te jau teikts ir, ka Dievs pasargā mūsu sirdi un domas, ja. Viņš sargā. Tas uzbrukums tev ir, bet tu lūdzu un tu apliecini šo vārdu, uzticies Dievam, viņa vārdam, ka viņš iemājo kā miers mūsos un ir augstāks pār vispār visu saprašanu. Tā situācija varbūt ir traka, tu netiec galā ar to situāciju, kas tev galvā un sirdī notiek varbūt, ja. Bet tas ir augstāks pār visai saprašanai. Ka tu uzticies Dievam, ka Dieva miers ir augstāks par visu saprašanu, par visu to stresu, par visu to, kas notiek tevī, par to hausu. Tu uzticies tam, tu apliecini un tu lūdzi. Un man apmēram gads pagāja, kad es nezinu, cik reiz dienā es apliecināju. Bija dienas, kad nevajadzēja, bet bija dienas, kad es daudz apliecināju šo rakstu vietu. Un zinat, vienā brīdī es pēkšņi sapratu, nav vairs stress, nav vairs to baili. Un zināt, es mazāk un mazāk sāku apliecināt šo rakstu vietu, un vienā brīdī tagad tas viss tā kā atkāpās, teiksim tā, ja? Un tad es vienu dienu pēkšņi saprotu tāds kliks, jā, bet man vairs nav. Es jums varu teikt, ka mīļie, man bija tāds stress, ka man varēja būt caurē. Es nezinu, kāds ir to piedzīvojis, bet man bija tāds stress, ka man varēja būt caurē. Un, zini, tas ir ļoti nepatīkami, nekomfortabli, ja? Kad to pēkšņi ir kaut kāda stresa. Nu, es nerunāju par kaut kādu minimālu, es par lielāku stresu runāju, ja? Un zini, Dievs dziedināja, Dievs atbrīvoja man no tā. Man tas pazuda, viss, slavu Dievam. Bet man vajadzēja būt neatlaidīgai savās lūkšanās. Saprotat, pagāja gads, vismaz gads. Man bija jābūt neatlaidīgai savās lūkšanās. Un te ir tas, mēs neatlaidīgi apliecinām, mēs neatlaidīgi lūdzam, mēs neatlaidīgi runājam uz šo situāciju, ja, vai kas tas nebūtu, uz šo stresu, ja. Un vienā brīdī Dievs atbrīvo un dod uzvaru par to. Tā kā slava Dievam. Un, otrs ir caur ticību un lūkšanu mēs varam saņemt arī dziedināšanu. Amen? Jā, tad Dievs saka, nāciet manā priekšā, kur arī runā Jesajas 53. nodaļa, ka ar Jēzus brūcēm mēs esam dziedināti. Ka mēs lūdzam, pamatojoties uz Dievu vārdu. Un tas patiesībā ir ļoti, ļoti svarīgi, ka lūkšanā mēs nākam. Jā, ir lūkšanas, ka mēs vienkārši izlējam savu sirdi Dievu priekšā, stāstam viņam par savām lietām,
kas notiek, ja? Kur mums ir grūti, ja? Varbūt, vai par ko priecājamies, varbūt slavējam viņu, varbūt pateicamies, nevienmēr grūtības, ja? Bet vissvarīgākais, ja mēs ejam cīņā par kādu situāciju, ja mēs ejam cīņā un gribam saņemt dziedināšanu, vai, teiksim, gribam saņemt mieru, vai gribam saņemt kādu finansiālu pārāvumu, vai mēs gribam saņemt, teiksim, ir mums kāds konflikts ar kādu cilvēku, mēs redzam, ka varbūt kāds vēršās pret mums, vai, teiksim, vai teiksim, kāds mēģina apmelot mūs, ja? Kad mēs ņemam pamatā lūkšanai Dievu vārdu. Jo Dievs atbild uz savu vārdu pirmkārt. Dievs pirmkārt atbild uz savu vārdu. Un tur ir spēks, un tur ir atbilde, tur ir dzīvība. Ja? Tāpēc svarīgi, ka tad, kad mēs nākam Dievu priekšā un lūdzam par dziedināšanu, kad mēs atveram rakstu vietu, kur ir rakstīts par dziedināšanu. Ja? Un ideāli, protams, ja mēs zinām kādu rakstvietu arī no galvas. Jo nevienmēr blakus mums ir Bībele, vai ne? Ir tā? Un tad vēl arī man vēl viens punkts izdalīts ir, ja? Kad tātad efektīva lūkšana, balstoties uz Dievu vārdu. Un tur ir arī Jēkaba vēstule 5. nodaļa. 5. nodaļa, 15. pāns. Un ticīga lūkšana izglābs slimo, un tas kungs viņu uzcels, un ja viņš grēkus būtu darījis, viņam tiks piedots. Ja? Izsūdziet citam savus grēkus un aizlūdziet cits par citu, ka to pat dziedināti, daudz spēja, taisna cilvēka lūkšana darbodamies savā spēkā. Amen. Un kas te ir rakstīts? Ticīga, cik svarīgi, ka mēs lietojam savu ticību. Ja? Tā ir efektīva lūkšana, ka mēs ticībā to darām. Ja? Ticībā lūdzam. Tad vēl viena lieta. Patiesas sirds lūkšana patīk Dievam. Dievam nepatīk liekulība, Dievam nepatīk lepnība, Dievs tam pretojas, ja? Un te ir tas piemērs evaņģēlijos, kur Jēzus runā par tiem 2 lūdzējiem, ja? Kur viens atnāca tur, nezinu, kas viņš bija, es esmu tik labs un tik labas lietas dara Dievs, un tu redzi, cik es tur svēts un cik unikāls es esmu, jau paskaties arī, kā tas tur grēcinieks, ja? Bet kāds es esmu, īpašs un varens, ja? Un tur pretī blakus tas cilvēks, kas nāk ar pazemību Dievu priekšā, ja? Kas saka, piedod man grēciniekam, esi žēlīgs, ja? Piedod man. Un ko Bībele saka? Kurš tad saņēma uzklausītu lūkšanu? Tas, kas nāca pazemīgs Dievu priekšā. Tas, kas gāja lepns, kāds es, ja? Un kā šis tur, ja? Tā ir lepnība. Un Dievam patīk, ka mēs nākam lūkšanā pazemīgi, ar pazemīgām sirdīm. Viņš redz mūs, mēs nevaram notēlot, mēs varam, protams, citu priekšā tēlot un liekuļot, bet viņš visu redz cauri. Ja? Tā kā esmu jau dalījusies, tas man ir atmiņā uz mūžu, kā Bībeles skolas laikā tieši bija priekšmets, manuprāt, par ticību. Tad sludināja mūsu mācītājs toreiz Alberts, un es atceros to reizi. Es neatceros, ko viņš runāja, kas tas par vārdu bija, bet pēkšņi Dievs uz mani runāja, tas vārds bija tik caururmošs, un sajūta man bija tāda, ka es sēžu uz skatuves, uz krēsla, un es esmu pilnīgi, tā kā kaila izģērta, un ka prožektors spiež uz mani, un viss ir redzams, es neko nevaru noslēpt. Nevis fiziskā veidā, bet saprotat, ja? Kad tu esi tik izgaismots, tu nevari nevienu stūrīti paslēpt. Tu nevari ko paslēpt, ne to, ko tu vakarā dari, varbūt aiz stūra dari, vai kaut kur kad citi varbūt neredz, ja? Un Dievs man parādīja caur to, sajūta bija ļoti neumulīga. Es nesajūtu nekādu nosodījumu,
bet ļoti neumulīga, nekomfortabla, ka tev tā kā prožektoru uzspiež virsū, un tu zini, ka tev cauri redz, tu esi pilnīgi redzams, tu nevar noslēpt. Ne savu tur varbūt sirdslepnību, ne kaut kādas varbūt lietas, kas tev rūgtums vai, jebko, ko mēs varam iedomāties, tu nevari neko noslēpt. Neko. To es neaizmirsīšu. Tas man ir uz mūžu. Bībeles skolas laikā es esmu pateicīgi Dievam, ka viņš to izdarīja, to situāciju. Iedomājieties, un man bija tāds sajūta, ka es tur viena sēžu. Man tak bija apkārt daudz cilvēku. Man bija sajūta, ka es skatos, vienkārši viss ir redzams. Dievs man izgaismoja. Tā, ka... Un tas ir svarīgi, jā, kad mēs Dievu priekšā nākam lūkšanās ar pazemīgām sirdīm. Mēs nevaram neko notēlot. Nevaram notēlot viņu priekšā neko. Amen. Tā kā svarīgi strādājam pie savās sirdīm arī. Tas ir tas patiesībā darbs katru dienu. Visu laiku ir kāda situācija. Kāds kaut ko pateica, ne tā izdarīja. Īpaši, kad mēs, tie, kas tuvāk esam, parasti jau tā rīvēšanās ir, ja? Piedot, mīlēt, ja? Celt, nevis tam ir tas tāpēc, ka tas noteikti ir grēkojis. Nē, mīļā, tāda attieksme mēs nevaram skatīties uz citiem cilvēkiem. Bībeles saka, netiesā brāli vai māsu. Dievam pieder pirmkārt tiesa un atriepšana, ja? Mums pašiem jāskatās, kas ir ar mums. Protams, ir situācijas, kur tu zini faktu, ir kaut kādas lietas, tu zini faktu, tas ir tas vai tas. Svarīgi, ka mēs neturpinām tā kā speciāli nomelnot viņus, ja? Bet aizlūdzam par šiem cilvēkiem. Mums ir iespēja aizlūgt. Ja arī šeit tā cilvēka dzīvē ir kāda tumsa, kur redzam, kur reāli šķērsām notiek lietas, mēs varam aizlūgt. Mums ir pilns iespējas aizlūgt un sasiet to tumsu, lai šis cilvēks nāk brīvībā un ir brīvs no tās tumsas, no tā grēka, ja? Tā tad, kādas man te vēl ir lūkšanas? Jā, vēl viena lieta, kas ierakstīta man te ir. Gars vienmēr ir gatavs lūgt, bet miesa pretojas. Miesa ir slinka. Un svētais gars ir tas, kurš palīdz mums uzvarēt miesu. Ja? Un to arī Galatiešiem vēstuli raksta, es nevēršu vaļā, bet tur ir daudz aprakstīt, īpaši pēdējā nodaļa, kāda cīņa ir starp miesu un garu, pastāvīga cīņa. Pastāvīga cīņa starp miesu un garu. Tas arī līdzīgi nākt uz dievkalpojumu vai nenākt uz dievkalpojumu. Tā arī cīņa. Tieši ar to pašu. Ja? Miesa pretojas garam, šodien nav noskaņojuma, šodien nē, kādas lūkšanas, ja? Ne? Bet svarīgi, ka mēs esam kā nepavelti mūs sauc arī kā Kristus karavīrs, ne tikai Dievu bērni. Kā karavīrs ir, kurš ir dienējis atzīstās. Mums ir viens, vai tikai viens ir dienējis? Labi, viens Zigmunds zina, ka vienmēr gatavs, ja? Karavīram vienmēr jābūt gatavam, kā mēs arī runājām mājas grupiņā, ja? Tad ir kaut kāds, protams, gatavošanās laiks, ja? Tas nenotiek tā. Ja? Ir gatavošanās laiks, un tad, kad tu esi sagatavojies, tad tev jābūt vienmēr gatavam, ja ir kāda situācija tavā priekšā, tur skaties. Tā kā man patīk tie, kas man Melīze, ja? Redz, Gabrielai pēkšņi tur kaut kāds, nezinu, kleps vai kaut kas bija sācies, ja? Ieliek iekšā, aizlūdziet, atbalstam, ja? Mēs ātri reaģējam, paši lūdzam un meklējam vēl papildus spēkus. Tas ir gudri. Mīļie, tāpēc mēs šeit esam. Tāpēc ir draudze, ka mēs viens par otru varam aizlūgt. Mēs nevienmēr esam spējīgi pa vienam cīnīties, ja? Bet svarīgi, kā draudze ir un viens otram pieliek plecu, un mēs kopā varam šo darbu izdarīt. Tā kā esam drosmīgi arī ielikt, ja kādam ir situācija nopietna, liekam iekšā, aizlūdzam kopā, ja? Un tiešām arī lūdzam, vai nav tā, kad, ja? Jā, nevis uzliekam tikai zīmīti, ja? Jo es zinu, ka miesa ir viņa slinka. Viņa slinka gan lasīt vārdu, viņa slinka lūgt, viņa slinka arī slavēt, mīļie. Bet mana pieredze un dzīve rāda, kad es vienkārši spēru soli un eju, kaut visur būt kliedz. Nē! Ja iekšā viss tā kā,
labāk divānā pasēdēt. Bet es speru to soli, es eju, un tad Dievs paver. Un tu nesaprati, kur palika, viss nogurums aizgāja, sliktās lietas aizgāja, šaubas un neticība aizgāja, negatīvās domas aizgāja, prieks atnāca. Un tas notiek tad, kad mēs speram šo soli, ātrāk nekas nenotiks. Dievs grib redzēt mūsu brīvo gribu. Dievs grib redzēt mūsu ticību. Jūs zināt, ka ticība ir tad, mēs viņu kad lietojam, kad vēl mēs neredzam to, kas šobrīd vēl nav šī situācija. Mēs lūdzam ticībā par dziedināšanu. Vēl tak tu uzreiz neredzi, kad tu sāc lūgt par to cilvēku. Tu vēl neredzi to rezultātu, ja? Bet tu ticībā redzi. Tu ticībā redzi, jo tu tici vārdam, kas šeit ir rakstīts. Un tad, kad tu ticībā redzi un spēr to soli un dari to, tad Dievs atbild uz tavu lūkšanu. Amen. Un tas ir uz jebkuru situāciju, vai tā ir dziedināšana, vai tas ir finanses, vai tā ir kāda situācija ar cilvēkiem saistīta, vai tā ir situācija ar pašu, kas tev ir saistīta. Ja? Man ir cik daudzkārt situācijas bijušas, ja, kad mēs tā, īpaši tas laiks, kad man bija tāds grafiks, Ints pats atcerās, ja, kad es vēl darbā strādāju, tad bija uz pilnu slodzi. Un tad, kad es atceros nokļuvu pie vieniem citiem jauniešiem, mums bija sadraudzības vakars, tad tur papli gāja un teica, kas labs šai nedēļā noticis. Un zināt, kāda man bija labā lieta? Ka man nekur vienu dienu nav jābrauc. Ar iedomāties, bet tas bija no sirds, un tas bija tik laimīgi, ka man nekur nav jābrauc. Jūs varat saprast to. Un Elīze droši vien var saprast, jā. Tā kā, bet pa lielam, bieži vien tā ir cīņa. Jā. Es atceros, man bija arī situācijas, atbraucu no darba mājās, un tu zini, ir jauniešu vakars. Tu esi noguris, tu esi bijis ar bērniem, strādājis ar bērniem, un tev jau gribās vienkārši aiziet gultām pagulēt, bet tev ir jāsavāc visas lietas, un viss, kas vajadzīgs, nepieciešamais, varbūt ātri pārskatīt, vēl kas, tev pa vidu kaut kur vēl jāpaspēj sagatavoties. Un tu vienkārši spērs soli ticībā un saki, Dievs, tu redz manu situāciju, atjauno manas spēkus. Es jums varu pateikt, 100%. 100% Dievs ir atbildējis uz manu lūkšanu. Man ir tās reizes ļoti daudz bijuši. Tas laiks, tie gadi, kaut kā 3 vismaz, kad es režīms man bija tāds, kā es citiem saku, apsēdos, lai pēstu. Labi, naktī es gulēju un arī maz jāatzīst. Bet es jums varu pateikt, ka Dievs ir reāli uzticams un taisnīgs. 100% es jums varu atbildēt, Dievs atbildē. Es vienkārši šodien vēl varu pateikties viņam un brīnīties. 5 minūšu laikā viņš atjaunoja man spēkus. Es jums nemeloju. 5 minūšu laikā. Tas bija pārdabīgi, vienkārši pārdabīgi. Un otra pārdabīgā lieta, ko es piedzīvoju, man bieži vienu vajadzēja gatavoties uz jauniešu vakaru un kaut kādas lietas vajadzīgas. Zināt, ja, par cik arī jauniešu vakarā ne tikai ir vārds un slavēšana, bet arī ir spēles un mēs darām kaut ko kopā. Un man bieži vien bija, kur tas atrodas, Dievs, un tad es skrienu meklēju, nevaru atrast, un tad es saprotu, ko es te mocos. Svētais gars palīdz man atrast. Dažu minūšu laikā vienkārši, doma tev prātā, kur tev jāiet ir meklēt, un tu atrodi. Es jums pasaku 100%, nekas nav bijis neatrasts. Un tās situācijas man bija diezgan bieži. Man vajag ātri un fiksi, un Dievs zināja manu situāciju, kāds ir mans režīms, kāda ir, kas notiek manā ikdienā, ja? Dievs reāli atbildēja uz manām lūkšanām. Tā kā esat drosmīgi lūgt par dažādiem jautājumiem. Dievs nav ierobežojis, ko var lūgt un ko nevar lūgt, ja? Nav tādu rakstu vietu, ja? Katrā gadījumā Dievs pirmkārt atbild uz savu vārdu, ja? Būsim stipri un neatlaidīgi lūkšanās, mīļie, ja? Būsim stipri un neatlaidīgi lūkšanās, pat arī tad, kad negribās. Ceļamies augšā un lūdzam. Ir situācija, lūdzam, Dievs atbild. Ja netiekam paši galā, meklējam palīdzību. Rakstam mūsu grupiņā, rakstam, aizlūdzam.
viens par otru, jā. Esam drosmīgi. Amen. Un vēl viena lieta, kas man te patiesībā nav rakstīta. Lūkšanas, uz kurām pamudina Svētais Gars. Ir viens, kad mēs paši zinām, ir kāds ārējs faktors, kāds prasa mums, vai mums ir kāda situācija, kur ir vajadzīgs aizlūgt. Protams, ir ideāli, ja mēs sākam savu dienu ar lūkšanu. Ticat man, tā diena tad ir svētīta. Ja mēs sākam dienu ar lūkšanu, tad tā ir svētīta. Nav teikts, cik viņai garai jābūt, ir svarīgi, ka tā ir sirds lūkšana. Ja? Un Dievs svētī to dienu. Amen. Neaizmirstam no rīta palūgt, kad braucam uz darbu, ejam kaut kur, palūdzam, ceļamies augšā, palūdzam. Jā, un šī lieta, ko es iesāku teikt, ja, kad Svētais Gars var pamudināt mums par kādu aizlūgt. Un es iedrošinu, nevienmēr gribās, tas nav vērti, jo tas kaut ko prasa no mums. Vispilgtākais piemērs, par ko es esmu liecinājis, tas nav vienīgais, bet vispilgtākais, kas manā dzīvē ir bijis tieši par šādu veidu aizlūkšanu, kad Svētais Gars man pamudināja lūgt, bija Bībeles skolas laiks, tas bija 2001. gads. Atceramies visi Amerikā tie dviņu torņi, ja, notika terorakts. Un es atnācu no Bībeles skolas mājās, mēs atnācām, un es vienkārši jūtu, man bija tik slikti, un es jūtu Svētais Gars man vada lūkšanā. Es nometos uz ceļiem, es lūdzu, raudāju, lūdzu, es lūdzu valodās, es nezināju, pa ko es lūdzu konkrēti. Es zināju, ka es lūdzu par nopietnu problēmu. Es zināju, ka cilvēki ir ciešanās, to es zināju, ka lielās ciešanās cilvēki ir. Es lūdzu un raudāju. Es atceros Ivita, es nezinu, kāpēc viņa nepievienojās vispār staigājumā garām. Viņa domāja, kas Zandai noticis, kas Zandai noticis, ja? Jo mēs dzīvojām, tā bija zaļā māja, Zigmundam bija viena istaba, Ivitai bija otra istaba, un mums bija caurstaigājumi. Ivita gāja uz savu istabu, caur mūsu istabu. Un es tur pat uz ceļiem istabā raudu, lūdzu. Es nezinu, kādas stundas, nezinu, cik nolūdzu tur. Laiks paskrēja un vienkārši es ļāvos Svētajam Garam un es lūdzu. Un tad, kad aizgāju nākamā dienā uz mācībām, tad tur arī paziņoju to un man atnāca zināšana, ka es aizlūdzu par tiem cilvēkiem, kas tur bija. Un es ticu, ka caur to, ka es aizlūdzu, es kādu var izglābt. Ja? Tā kā ļoti svarīgi, ka mēs, ja mēs jūtam pamudinājumu un ienāk prātā tas cilvēks, ja, jūt kaut kādu nemieris, nezinu, un jūt, ka Dievs ved mūsu lūkšanā, aizlūdzam par to cilvēku. Mēs nezinām, kāda tur ir situācija, mēs nezinām, ja, un citreiz varbūt mēs vienkārši lūdzam valodās, ja, jo nevienmēr mēs zinām, par ko mēs aizlūdzam, bet Dievs mūs lieto kā aizlūdzējus, lai glābtu un pasargātu kādu cilvēku. Amen. Amen. Slāva Dievam, ka mums ir šī iespēja lūgt. Un palūksim noteikti kopā. Dargais debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, Kungs, ka mums Tu esi devis šo garīgo ieroci lūgšanu, ka mēs varam lūgt jebkurā vietā, jebkurā brīdī, par jebkuru lietu, par ikvienu cilvēku, par sevi mēs varam aizlūgt, par savām situācijām, Kungs, un ka Tu esi dzīvs Dievs, kas uzklaus lūgšanas, ka Tu mums esi apsolījis savā vārdā, kad ja mēs nākam, lūdzam, klauvējam, Tu mums atdari, Tu mums atbildi. Es Tev pateicos, Kungs, es Tev pateicos. Un es lūdzos, dari mūs par lūdzējiem, dari mūs par čakliem lūdzējiem, par neatlaidīgiem, tādi, kas ir pastāvīgi lūkšanās, ka mēs neesam slinki un neesam kūtri, bet ka mēs esam tiešām dedzīgi lūkšanās un ka mūsu lūkšanas ir ticības pilnas, efektīvas, Kungs, pamatojoties uz Tavu vārdu, ka mēs varam liecināt katru reizi, kā nākam dievkalpojumā, liecināt, Kungs, par Taviem darbiem, kā Tu atbildi Tēvs un kā Tu strādā mūsu dzīvēs. Es Tev pateicos, ka mums ir ticība Tev, ka Tu esi Dievs, kas dzird, Dievs, kas uzklaus, Dievs, kas atbild. Es Tev pateicos, Jēzu. Es Tev pateicos, Kungs. Halleluja.
Amen, dari mūs par lūdzējiem. Un man atnāca prātā, kad lūdzām, atnāca prātā tā reize, kad bija man dzīvē viena situācija, kad es biju reāli izmisusi. Un, tā bija tāda izmisīga cilvēka lūkšana. Viens vārds tikai bija, kliedzu, cik man bija iekšā no visas sirds. Jēzu! Un, viņš man momentāli atbildēja. Es biju izmisusi, es nezināju, ko darīt, es nezināju, ko iesākt. Dievs redzēja manu stāvokli, Dievs redzēja manu sirds stāvokli. Un es saucu Jēzu, un viņš man momentāli tajā brīdī atbildēja. Tā kā Dievs ir uzticams, mīļie. Amen.